Labi. Tas bija par daudz. Par daudz? Sveicināti. Hatrik. Aizkulisēs. Čau, Anna. O, sveicināts, dīviņi. Vai tu esi gatavs? Jā, man bija ļoti tava jaka. Kam tu esi gatavs? Es esmu gatavs, zini, kā vecējs. Mums spēlē plēsīt, tas esmu labi. Vai tas ir darbs? Tas ir ļoti smags darbs, īstenībā, ja godīgi. Kas tieši tur ir smags? Pēc reku man jāiet, nes krēsas ar sorry. Kāda tev krēsla vajag? Sarkanā? Sarkanā, jā. O, easy. Tu Armi tā vienmēr pakalpina? Jā. Armi neāksties. Jāka viņai 17 ir, jā? Kamilēbā. Nē. Taču tagad viņā Instagram kontā, nu tas ir modīgi, protams, modīgi viņa paziņo, kad viņa ir tagad papkina, tad meitas uzvārdiņš, un viņa vairs nav sieva. Savukārt viņa, ne, savukārt es gribu pateikt, ka Facebookā. Jā, tu samontē. Man atnāca ēnot dāmas un smēģinu saprast, kā atbildēt uz dažiem jautājumiem. Vienu piemēru. Piemēram, vai šodien pētītēm amatam bez izglītības ir nepieciešama kāda īpaša apmācība darba vietā? Es domāju, ka ir vajadzīga tā apmācība. Mums jau apmācīja, ne? Kā domāt bišķiņ kaut ko. Jā! Puķi taču smācīja. Bija. Kā noturēties virs ūdens? Jā. Kaut ko teica. Iemet ūdenī un iemācas peldēt. Tu arī gribēsi būt televizorā. Ja būtu man tāds ritenis, es vienam nedotu viņu. Bet tu gribētu būt kādreiz labāk par Štrombergu? Jā. Kas ir Elvis Merzlikins? Kur kāds krīvs? Kas ir Dāvis Bertāns? Basketbolists. Viņš tur spēlē NBA līgā. Es aizmirsu Washington Wizards. Oi. Kristaps Zutis. Kas jums nāk? Kas notiek? Kas viņš ir? Mārķinies. Kā jūs jūtat, kas viņš ir? Floorballists. Seks, ananās, garša. Tas viss, kas jums jāzina.